Iedzīvotāji spiesti nepamatoti pārmaksāt par siltumenerģiju. Tās iepirkuma sistēma nav izveidota godīgi un augstās cenas dzen izmisumā patērētājus. Tā uzskata privātie siltumenerģijas ražotāji. Žurnāls Forbes aprēķinājis, ka nedēļas laikā par siltumenerģiju pārmaksāti 785 tūkstoši eiro. Rīgas siltums gan tam nepiekrīt, bet par jomu politiski atbildīga ekonomikas ministrija ar savu atbildi ietur pauzi līdz nākamnedēļai. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Siltumenerģijas ražotājs Pēters Dzirkals ir viens no uzņēmējiem, kuri Rīdziniekus varētu sildīt lētāk. Viņš uzskata, tā vietā maksājam augstu cenu par krājumos dārgi iepirkto Krievijas gāzi, kamēr viņa uzņēmums, kas siltumu ražo no vietējās biomasas, stāv dīkā. Šī laikam tāda simboliskākā vieta, ko šobrīd var redzēt, ir vadības sistēmas ekrāni. Mēs redzam, ka mēs esam apstājušies, slodzi nulle, mūsu siltums nav bijis nevienam vajadzīgs. Divas reizes lētāki pa Latvenergo, divas reizes tas tāds nav liels pārspīlējums, tāda arī ir šobrīd tā cenu starpība. Pētot siltumenerģijas izmaksas, Forbes žurnāliste secina, Rīgas siltums pērk dārgi no valstī piedarošā Latvenergo un neizmanto lētākus piedāvājumus. Es neesmu par to, ka noteikti pa katru cenu jāatdod kaut kādu daļu uzņēmējiem vai kaut kā savādāk. Ja? Bet nu, galvenais ir rezultāts, lai iedzīvotājiem būtu jāmaksā mazāk. Ja mēs saskatāmies, mums ir dārgākā enerģija gan saistībā ar Lietuvu, gan saistībā ar Igauniju. Un kāpēc tas tā ir? Nu, kā nav saprotams. Mēs visi dzīvojam pusmīnus vienādos apstākļos. Jā, ir karš, tā kā to var saprast, bet nu, vienkārši, es nezinu, tās cenas ir kaut kādā kosmosā. Ja? Forbes uzskata Rīgas siltums pretēji likumam neievēro prasību par lētāko piedāvājumu principu. Iepirkumu veic tikai par 20% no iepērkama apjoma un nav arī cenu atklātības. Rezultātā tikai šajā vienā salīdzinoši siltajā februāra nedēļā iedzīvotāji ir spiesti pārmaksāt par 785 tūkstošiem eiro vairāk. Nē, noteikti tā nav. Jo mēs esam veikuši aprēķinus, kas būtu, ja mēs nopirktu no visiem neatkarīgiem ražotājiem par tarifu cenu. Mēs nenopirkām par tarifu cenu, mēs nopirkām no piedāvājuma, kas bija ar atlaidēm, kas ir mazāks par neatkarīgo piegādātāju tarifu. Un ja mēs no visiem būtu nopirkuši par tarifu cenām, mēs būtu samaksājuši vairāk, nekā mēs maksājam šajā nedēļā par 247 tūkstošiem. Vēl ir 785, jā? Jā. Latvenergo gan savu cenu ar atlaidi kālažu turas lepenībā, un arī Rīgas siltums to neatklāja. Tomēr apgalvo, ka tā bijusi zemāka. Uzņēmēji savukārt uzskata, atlaides ir tikai manipulācija, jo tiek piemērotas niecīgai daļai no iepērkamās siltumenerģijas. Jo, ja Latvenergo par visu apjomu būtu iedevis cenu, pieņemsim 80 eiro, kas ir šī lielā atlaide, tad 80 tūkstoši megavatus iedodot 100 eiro lētāk nekā mēs, tad mums būtu jārunā par cipariem 8 miljonu eiro nedēļā lētāk. Mainīt esošo iepirkuma procedūru un ļaut privātu uzņēmējiem piedalīties nevis tikai 20%, bet visos 100 no apjoma, Rīgas siltums negrib, jo uzskata, ka tad konkurences nebūs vispār un katrs prasīs Latvenergo tarifiem atbilstošu cenu, kas būtu ļoti augsta. Taču nav skaidrs, kāpēc nevarētu rīkot izsoli un tā dzīt cenas lejā. Tas ir jautājums ekonomikas ministrijai, no kuras gan atbildes nav, jo nesot vēl pietiekami iepazinušies ar situāciju. Odita Krenberga, IVV, Latvijas televīzija.